Man ir tā, rītins. Šodien 3. decembris, bišķi domā, ka šodien 4. decembris, bet 3. svētdien. Mīkstais. Es pie VF, nekur es ne. Es pie bērna pasaules, tas ir diezgan tālu, dabūju mīksto. Vēlāk celiņu braucot. Vēlāk pēc ielas griežoties, man kās uz kas saucās to? Krišana parona ielu. Kritiņu brauc, man kās nogriezos un tur dabūju mīksto. Čik, mīkstais. Vienkārši dabūju mīksto pirms tam pāris tas apakaļ. Nedēļas sākumā. Otradien dabūju mīksto. Pirmdien dabūju mīksto. Un vakar, sestdien dabūju mīksto. Bitva, man kamera tur priekšā jauna, pa 3 eiro nopika. Man ir 3 eiro kamera maksā, un pa 3 eiro nomainī. Baigi paveicās, pa 6 eiro nomainī. Bet vecā kamera man tiek video līdzi. Vecā kamera ir video līdzi, kurā caurums, protams, ir, jā. Tu braucu stumjot riteni. Es iebraucu, es nupirku pa 2 eiro to kameru, būtu kameras līmēt, klīmīte, www.qb.eu. Tur ir, protams, cikšā 6 lāpiņi. Man lielāka caurumā nav. Man nevajag, tur ir tāda, kur tas ir pa darbiem. Komplekt tur ir čosmīgi liela ielāpi. Brīn, un viņas kaut kur ir... Man pie 6 caurumiem te pilnīgi līmi pietiks, un vairāk tā līmi nebūs, viņi izkaltīs. Nevajag. Un smiekš papirs iekšā dzeltnes, smiekš pieņemšu pasaču. Tā. Tā visi momentām pie zemes. Redzēt pie zemes visi momentām. Zemes man tā. Protams, atpatnes ir šo plānu pie zemes, tā ir priekšā. Tā, tas man gaisa, man kaut kā vēl papīdās. Bet mēs uzbīst, es jūtu, ka tas savu ir tik liels, ka viņš gaisa nāc ārā. Es jūtu. Te pūšu, varu pat redzēt, ka būtu tas
ko varēs redzēt. Ja kad nāk gala, gaisa pūš kārtīs. Gaisa pūš kārtīs. Mēs varētu. Pagaidīsim. Noslīpēsim. Es to pārkārtu. Kur es viņu nomantu? Aizsita kārt kaut kur. Nu, jūtīt. Es taču viņu nevakīšu. Kur tu smirti? Tik jau gaisa, gaisa ārā. Kaut ko redzēt, kas tu dar? Es viņu redzēt. Galvenais. Vērsīt ļoti ātrāk. Cora. Ok, tad atcāšu šo priekšu, lai zinām. Tā. Kā tad jāplēš tas? Es visu īstību pat neesmu gumī tādi. Vai plāniņi? Nu, kur instrukcija kā tu ir jālīdmē, kā viņam ir. Vienotīr. Ir jāatzīmē, kur viņš ir. Ahomster. Trīs ir jau kaut kas tur. Jāuzskars, jā. Kas tas tāds ir? Tīs ne trīs ir. Četri ir jāatplēš. Tā ir līma uzvekļus. Nožāvē. 5 minūtes izstāsts, ka tu varētu būt kaut kādā ņēnošā ilgāk. Un tad jālīmē visu. Un tā, nu, es esmu jāži ņēnožāvēt. Obligāt ņēnožāvēt. Šitās līmes viss ņēnožāvēt. Tā. Es līmēju stāstu sen. Tiešām nesu sen līmēju. Es vēl šito salīmēšu. Tad es ielikšu ritni. Un tu, kas ritni, es arī salīmēšu uzreiz. Tad es divas ilgākas uzreiz esīšu. Mēs to smēršam. Jāzīmē, cik liela viņš ir tas lielāks. Lai viņi tur... Un tāds. Ok, tā lielāks. Rubīkā ir. Kārtas tur tais. Nu, es tā nesmu, kas paliku. Nu, jā, nu, kaip viņš tur nocitēs. Tikai jau, te ilgs, ilgāk daudz un citāds, viņš savu iesiekšā. Man jāsaka tā, es domāju, ka tas to coramu izturēs, tas neļaus no kārtīt. Tikai kamēr man kaut kas klikt iespiesi, ka viņi iespiesi kaut kur ir kaut kas tāds jūcīgi. Un tā, nu jāpagaidz kāds, nezinu, 5 minūtes tur.
Tāpēc tas ir tā etiķeta pārāk nozīmē, nav nekas rakstīts. Instrukcija. Ā, tad dažādi gadu. Ā, ir viens dīlsīlops. Tie ir 1, 2, 3, 4, 5, 5 dīlsīlops. Viens dīlsīlops. Bet man parasti, man ir tikai tādi caurumi, kas izdurās. Un vispār ilāk šitādi nekad nevajag. Es domāju, kaut kādu komplektu, jā? Kur bija tikai tāda liela, tik liela šitas, bet es teicu, ka ko hrēna, kur es viņu stāstu, teikšu, nu, es nākam šeit ir jābiet, labāk jau, nu, šitāds. Un jā. Viņam jābūt ļoti starpīgam, Kad nošūs viņš? Jā, viņš būs gaisa izgājis savie. Nu, viņš ir tā. Nu, nezinu, cik ilgi jogai. Labi, cer pagaidu. Nu, ne jāspas. Nu, vācis un žens šis ir. Mēs tagad... Es tagad ņem nosišu to, kas tas ir tāds. Uz turišu. Slimēts, pilīmēja. Es nezinu, vispār, es man nofilmēju, kad man apstājās, ka pirmie zinu. Tas ir zeķi noņemam. Un piespiešam vēl stingrāk. Paspiešam. Tā. Es nezinu, pēc cik vairs to viņu mainīju, bet, nu, principā, es pēc nomainīšu. Es tagad aiziešu uz aiziešu uz kādu veikalu, aiziešu un tad es mainīšu. Nesteikšos. Tikai jau uzreiz es mainīšu, bet nu, es nesteikšos. Pumpe. Ir. Pumpe. Un tā. Un tad mēs pamēģināsim, pipumpēsim. Ā, ne, nepumpēsim. Uzreiz liksim iekšā. Un tad atstāšu pipumpētu ritēm. Redzēs, ies gaisa sārā. Nu, vispār jāstās. Jāstās, kur man izdur otru reizi izdur. Jāstās, kur vietā izdur otru reizi. Tad, kad es tā ielāpu, jāstās tieši, kad tā ielāpu, jāstās, vai es kaut kāds tiešām kāda metāliska skaparka, vai kaut kāds stikla gabalīčs. Ļoti maziņš stikla gabalīčs, varbūt, jā. Jo es varbūt esmu kādu, un varbūt es vienkārši es uzbraucu uz kādu brauktuvi, jā. Brauktuvi uzbraucu, kad viņš iespiežas, viņš tajā pašā, tieši tajā pašā. Pagaid, man visu laiku video apstājās. Apstājās video, laikam pilni karta pirksti. Stipri šaubos, jā, bet, nu, laikam, tas tā ir. Es jau kastu gribētu karti.